Re, viss ēters ir te! Bērnu neirologs Mikus Dīriks kļūt par ārstu nolēma jau agrā bērnībā. Izdarīt šādu izvēli viņam bijis pavisam viegli. Ģimenei ir ārsti, vairākās paaudzies, līdz ar to es arī ne par ko citu nebiju domājis, kā kļūt par ārstu nākotnē. Tas bija ļoti tāds viegls ceļš, tādā ziņā man nevajadzēja izvēlēties, ko darīt, un es ļoti mērķiecīgi arī uz to es visu laiku gāju kļūt par ārstu. Man mamma strādāja slimnīcā, un es bieži vien pie viņas biju dežūrās, un jau arī agrīni jau pamatskolā strādāju par sanitāru, un es jau dzīvoju pie slimnīcas, visu laiku es biju slimnīcas vidē. Lai gan sākotnēji Mikus gribējis kļūt par psihoterapeitu, studiju laikā, stažējoties Berlīnē, sapratis, ka vēlas pievērsties bērnu neiroloģijai. Jo, manuprāt, ir vērtīgāk palīdzēt tieši mazajiem priekš nākotnes, un man ir laba sadarbība ar bērniem, un ir ļoti daudz interesantas tēmas bērnu neiroloģijā, kuras varbūt tās ir savādākas nekā ar pieaugušo neiroloģijā. Līdz ar tas arī man šobrīd aizrauj, un ar tām arī šobrīd nodarbojies. Par to, ka Mikus kļūs par neirologu, priecājas arī kolēģi Bērnu Klīniskajā universitātes slimnīcā, saucot viņu par vienu no perspektīvākajiem jauniem ārstiem, kurš spēj lieliski saprasties ar kolēģiem, pacientiem un viņu vecākiem. Man nāk prātā tāds viens gadījums no mūsu kopējās pacients, kur maza meitenīte viņa ir, un viņa visus ārstus zina vārdā, un es aizēju uz palātu, es viņu skatos, un viņa ir sapucējusies, un viņa ļoti gaida, un es saku, ko tu tik ļoti gaidi, cik nāks mans mīļais dakteris Miks, tā kā viņa ļoti tā kā gaida, jo viņš arī māk komunicēt ar maziem bērniem. Visas lietas, ko viņš ir tā kā iedziļinājies bērnu neiroloģijā, viņš ir iedziļinājies līdz kaulam, viņš ir milzīgi daudz darba ieguldījis retās slimību atklāšanā, diagnostikā, iespējama labākās ārstēšanas meklēšanā bērniem, kas ir neiromuskulārās saslimšanas. Viņš ir izstrādājis algoritmus daudz un dažādām slimībām, ģimenes ārstiem, lai vieglāk atpazītu bērniem ar attīstības traucējumiem. Un ne par velti, bērnu neirologi viņi izvēlējās par savas asociācijas prezidentu. Ikdien dakterim Dīrikam paiet darbā ar pacientiem, nosakot diagnozes un meklējot piemērotākās ārstniecības metodes. Viņam arī regulāri jāpiedalās ārstu konsīlijos, lemjot par sarežģītāk gadījumu ārstēšanu. Protams, gandarījums ir tas, ja pacients ir izārstēts, ja bērns ir priecīgs, viņš ir laimīgs, un vecāki ir priecīgi, un mēs ar viņu vairāk netiekamies. Tas ir tāds vislielākais gandarījums. Gandarījums arī bieži vien ir varbūt tās, ka mēs esam atrisinājuši kādu sarežģītu gadījumu, un varbūt tās tas nav rezultējies ar bērnu vai vecākiem tādu pilnīgu veselību uzreiz, bet mēs vismaz varam izrunāt par tālākām prognozēm. Tātad atrisināt šo te mīklu, kāpēc bērnam ir šādas vai tādas vainas vai šādas vai tādas attīstības traucējumi. Mikus atzīst, ka viņš noteikti ir izvēlējies sev piemērotāko profesiju un nevar sev iedomāties strādājumu citā jomā. Ulds Birziņš, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.